Interesanti, cik bieži jūs paši sev uzdodat jautājumu, kā es jūtos pēdējā laikā. Laikmatīgās mākslas centrs izstādē Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā priekšplānā izvirza mākslinieku personīgo vai tuvinieku pieredzi saistībā ar mentālo veselību. Kopumā strādājuši 12 mākslinieki. Tie aspekti, kas tiek pacelti, ir ļoti dažādi, sākot no tāda personīga pārdzīvojuma, par to, kā es pats sastopos ar psihisko saslimšanu, piemēram, depresiju, par to, kā es varu tuviniekam palīdzēt. Mums bija svarīgi arī runāt par tādu sabiedrības noskaņojumu un arī aizspriedumiem un stereotipiem, arī caur kultūru, caur dažādām sociālām norisēm. Izstādi ievada muzeja dibinātāja Paula Stradiņa meitas pašportrets. Irēna Stradiņa bija profesionāla gleznotāja un arhitekta, kas pārslodzes un nervu sabrukuma rezultātā izdarīja pašnāvību. Māksliniece Rasa Jansone instalācijā cenšas atklāt šo traģisko stāstu un ciešo sēkni ar tēvu. Es ar šausmām iedomājos, ka tavs tēvs ir kaut kas no tāds, tik varens, tik ārkārtīgi nozīmīga persona. Ja? Un tad tā doma radās, ka šos te sizālu matus es izspēlēju kā tādu pakojamo materiālu. Un no tā pakojamā materiāla bija smalks diedziņš, kas apiet sienai apkārt, un tur otrā pusē ir maza Paula Stradiņa fotogrāfija, kas arī izrādās ir pašportrets. Māksla piedāvā daudzslāņainu valodu, kā saņemties drosmi runāt par psihiskām problēmām. Piemēram, gleznotājas Zanes Tučas darbs, joprojām esmu dzīvs, ir atsaucos personīgo cīņu ar depresiju, kad piemeklē sajūta, ka dziļā grimta vairs nav iespējams un ir jāvēršas pēc palīdzības pie speciālista. Sanita Tauriņa atklāja dēla zaudējumu, ar viņa trauslo un traģisko pasaules izjūtu dzejoli uz stikla. Ieva Vīksne pēc psihoterapeits ieteikuma vizualizējusi iekšējos kritiķus vārnu formā, kas nosoda, kritizē, liek vilties. Citi mākslinieki atklāja pašpalīdzības tehnikas. Šis darbs ir par iestrēgšanu cikliskā atkārtojumībā, par to pakļaušanos neapzināto, vienlaicīgi apzināto inerceju, kura var būt skaista, bet varbūt arī destruktīva un mokoša. Tas, kā mēs jūtamies, ir noteikti atkarīgs no tā, cik ļoti iekļaujošā sabiedrībā mēs dzīvojam, cik mēs esam izkopuši mūsu emocionālo inteliģenci, ka mēs varam ieklausīties otrā un viņa problēmās, vai tajā grūtsirdībā, kas tik daudz, vai trauksmēs, kas tik daudz nomāca. Izstāde ilgs līdz augusta beigām, un to papildinās diskusijas ar ekspertiem un māksliniekiem, notiks mākslas terapijas nodarbības un arī performances. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.